Esiet sveicināti! Kā jūtaties? Kā jūtaties ceļojot pa šo dzīvi? Angļu ārsts Edvards Bahs, strādājot par ķirurgu, bakteriologu, imunologu un homeopātu, secināja, ka slikta pašajūta negatīvi ietekmē imunitāti. Tāpēc izveidoja jaunu terapiju – Baha ziedu terapiju. Šajā ārstēšanās metodē ir 38 līdzekļi – ziedu esences, kas pagatavotas no savvaļas augu ziediem. Un katra no tām palīdz pārvarēt precīzi definētu negatīvu emocionālu stāvokli. Palīdz atjaunot iekšējo līdzsvaru un dzīvot saskaņā ar sevi. Piemēram, pērtiķmutīte palīdzēs jums, ja izjūtat bailes no konkrētām un zināmām lietām. Vītols palīdzēs atbrīvoties no aizvainojuma. Uleks, drudzenīte un sinepe, ja cieši no depresijas. Savukārt baltstarīte, ja nespējat atgūties no nesen vai agrāk piedzīvot traumatiska notikuma. Vienlaikus varat lietot līdz 6-7 dažādiem līdzekļiem, taču ir pieejams arī gatavs Baha ziedu kombinācijas. Populārākā no tām piedziedu formula, ko varētu salīdzināt ar ugunsdzēšamo aparātu, ko lietojam ik reiz, kad nepieciešams apslāpēt emociju karstās liesmas. Atpūta noderēs tiem, kas nespēj ļauties miega varai, savukārt eksāmens tiem, kas vēlas stiprināt pašpaļāvību un paaugstināt koncentrēšanās spējas. Baha ziedu līdzekļus pamatā lieto iekšķīgi, taču piedziedu formulu pieejam arī krēma veidā, ko lietoja tārīgi, sastiepumu, sasitumu, ievainojumu dažādos citos gadījumos. Baha ziedu līdzekļus droši var lietot bērni un pieaugušie. Baha ziedu terapija dabiska un vienkārša. To apgūt var ik viens, kas vēlas rūpēties par savu un savu tūnieku, pašsajūtu un veselību. Par Baha ziedu terapiju vairāk uzzināsiet lasot kādu no šīm grāmatām vai apmeklējot mūsu mājaslapu. Uz tikšanos!